Tātad mēs esam pie Ventkalna bedrīša akmens. Un Ventkalna mājas, tās ar sarkano jumtu. Tur dzīvo viens, mums zināms cilvēks, viņš ir vēstures students Latvijas universitātē. Un viņš kaut kādā decembrī, apmēram, tur otra puse ceļa esošajās Jāņa Andreja mājās atklāja, ka ir bedrīša akmens. Vai viņam parādīja, vai viņš pats atrada, es to nenoprecizēšu, bet tas pretējās mājās. Un nākamajā pavasarī, aprīlī, mēs mazā ekspedīcijā braucām skatīties to Jāņa Andreja bedrīša akmeni. Braucām no tāls puses, un es kolēģiem saku, reku uz lauku, tad jau vēl labība nebija paaugusies. Kā jau aprīlī klaiši diezgan. Es saku, reku liels akmens, ka tik tam arī nav bedrītes. Nu, tad tā joka pēc iebraucām iekšā apskatīties, varbūt tiešām bedrītes. Nu, un kā gadījās, kā ne, viņam tiešām ir tās bedrītes, un tam ļoti pārliecinošas un diezgan lielā skaitā. Mēs varēsim šodien paskaitīt, cik tā viņas tur ir. Nu, un tā viņš tika atrasts, tas bedrīša akmens, pilnīgi nejauši.